Es neesmu viena, man līdzi ir atnākuši šādi skaistie ceriņu ziedi. Gribētos arī atnest šo te smaržu studijā un parādīt, bet es pieļauju, ka ļoti daudzi, kuri dodas šajās dienās pastaigās uz kādu parku vai vienkārši ejot sajūšos smaržu. Ļoti Jā, salda, rebinoša smarža. Ceriņi. Bija. Jā, es arī redzu. Ceriņi dažādās krāsās. Meklēju. Bet sakiet, vai jūs joprojām meklējat jā, tās piecas lapiņas? Nu, šajos, te, šajos ne, jo tur ir, bet šajos, jā. Tas ir tepat vairāk, 2-5 vismaz uzreiz var redzēt. Jā. Tad vārds sakot, šodien un tuvākajās dienās ceriņi joprojām ziedēs, var doties gan baudīt šo reibinošo smaržu, protams, bauda arī acīm, bet varbūt arī tam vēderam un nu, tām tas problēmas lapiņām. Atrisina, tad tik ievēlies. Nu, labi, ja, nu, ja, nu, ja nu pamana Sigurd un Danut kaut kur pie ceriņiem kaut ko lūkāmies, visiem skaidrs. Bet katrā gadījumā pēc siltāka laika, ka tālu nav jāmeklē, jo Latvijā pakāpeniski gaisa temperatūra paaugstinās un jau šodien valsts lielākajā daļā tā sasniegs 10-15 grādus, tas rīta stundās, bet jau dienas vidū gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 16-20-22 grādiem. Nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Rīgas līča piekrastē, kur gaisa temperatūra 16-18 grādu robežās. Dienā būs mainīgs mākoņu daudzums un dienas gaitā vietām valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos ir gaidāms neliels īslaicis. Lietus, taču lietus skars nelielas teritorijas. Rīgā šobrīd rīts ir saulains, gaisa temperatūra 10 grādi, dienā nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 17-20 grādiem un dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule.